Šodien redījumā vakara vēstis skatieties. Valmieras pašvaldībā arī šopavasar norisināsies ikgadējā lielgabarīta atkritumu savākšanas akcija. Kocēnu novada aizvadīts jau tradicionālais pasākums Kocēnu pavasars. Valmierā gatavojas vērienīgam turisma sezonas atklāšanas pasākumam, kā arī cita aktuāla informācija. Daudz valmierieši, kas pavasaros sakop savu mājokli, jau ieraduši, ka pilsētas pašvaldība šajā laikā nodrošina iespēju bez maksas nodot lielgabarīta atkritumus, kā arī rīko zaru šķeldošanas akciju. Neiztrūkstoši arī šopavasar iedzīvotāji aicināti šīs iespējas izmantot. Sākot ar šodienu līdz 16. maijam, iedzīvotāji var zvanīt uz apmeklētāju centru vai uz nekustamā īpašuma apsainiekušanas pārvaldi, pieteikt, kurā vietā atrodas šie te zari un pašvaldības norīkotā komunālā saimniecība aizbrauks un sašķeldos. Sašķeldot to cilvēku var paturēt sev, protams, viņi ir uz vietas un izsaka šādu vēlu, vai arī viņi tiek komunālā saimniecība viņi kaut kur realizē. Nepieciešamības gadījumā pašvaldība zaru šķeldošanas akcija pagarinās, tomēr aizvadīto gadu pieredze rāda, ka lielākoties tas nav nepieciešams. Iedzīvotājiem jāatceras, ka zaru kaudzēs nedrīkstētu būt nekādi metāli un drātis, kas varētu bojāt šķeldojamo iekārtu. Drīkst būt zari, un pie tam diametrs ir diezgan paliels, pat līdz 12 cm viņi spēj sašķeldot. Protams, viņi jānovēto vai nu pie vārtiņiem kaut kur pieejamā vietā, lai pašam traktoram nav jābrauc jūs īpašumā un jāgrozās, varbūt jāizdangā pat varētu gadīties tā. Tad vienkārši pie vārtiem, lai no ceļa, no ielas to varētu arī izdarīt. Savukārt lielgabarīta atkrituma savākšanas akcija pašvaldība rīko kopīgi ar SIA ZAO, kas nevajadzīgos atkritumus savāc un nodrošina to tālāku apsaimniekošanu. Tās ir mēbeles sadzīves tehnika un tam līdzīgas lietas. Par velti var nodot divos pieņemšanas punktos, tas ir dzelzceļa ielā 5, kā arī Puru un Patvērsmes ielas krustojumā. Šī akcija arī turpinās līdz 16. maijam. Valmieriešiem jāatceras, ka dodoties uz ekolaukumu līdzi jāņem kāds persona aplīcinošs dokuments, lai laukuma pārzinis var pārliecināties, ka attiecīgā persona ir Valmieras pilsētas iedzīvotājs. Jāpiemin, ka pilsētas pašvaldība abām šīm pavasara akcijām ir atvēlējusi 16 tūkstošus latu. Trešdienas pēcpusdienā cēlas otrajā vidusskolā atklās māmiņu istabu. Tā būs speciāli šiem mērķiem atvēlēta telpa, kurā jaunās māmiņas, kas mācās dienas vai vakara programmās, savu mācību laikā varēs atstāt mazuļus auklītes uzraudzībā. Tādējādi sievietes, kas vēlas iegūt vidēju izglītību, varēs to darīt arī tad, ja nav kur mācību laikā atstāt mazuli. Plānots, ka māmiņu istaba ar laiku paplašinās savu darbību un kļūs par vietu, kur māmām regulāri tikties, dalīties pieredzē un apgūt jaunas prasmes. Limbažu novada pašvaldība no nākamā mācību gada saviem sekmīgākajiem skolāniem maksās stipendijas. Vidusskolāniem ik mēnesi būs iespēja nopelnīt 10 līdz 20 latus. Uz stipendijām varēs pretendēt vidusskolāni, kura vidzēja atzīme būs vismaz 7 balles. Stipendija piešķirs uz vienu semestru, līdz ar to ik pēc 3 mēnešiem vidēja atzīme tiks aprēķināta no jauna. Pašvaldība lēš, ka stipendiju varēs saņemt aptuveni 3. daļa no visiem novada skolāniem un gadā tas varētu izmaksāt ap 20 tūkstošiem latu. Pirmas Prima Oil veikalā. Viss jūsu tehnikai. Plašā klāstā Krievijā un Baltkrievijā ražoto traktoru MTZ, T25 un T40 rezerves daļas. Arī Krievijā ražotās eļas un smērvielas gan traktoru tehnikai, gan automašīnām. Nopērkamas firmu Total un Neste eļas un smērvielas. Prima Oil veikals Valmierā, Cempu ielā 12. Piešķir dzīvei krāsu. Pavasaris nāk ar īpašu piedāvājumu. Jaunajiem Opel modeļiem garantijas perioda laikā servisa apkopes par brīvu. Opel. Vienlīdum autos. Sešas burvīgas meitenes un puisis ar zelta balsi un mīlestību sirdī romantiskajā koncertprogrammā Mīlas melodija. Dainis Skutelis, Liena Šomase, Ieva Sutugova, Endija un Oranžā kora meitenes. Skaistākajās dziesmās sievietei un mīlestībai. Valkā 13. maijā, Vecgulbenes muižā 14. maijā.
organizē izklaides producentu apvienība Septiņi. Lai arī ielūksnes pusē nav īpaši daudz iespēju uzņēmējiem, tomēr cīnāmies un turpinām iesākto. Tā stāsta kokapstrādes uzņēmumā SGA+, kura darbības pamatnozara ir pusfabrikātu ražošana dažādu dārza elementu izgatavošanai. Kopš uzņēmuma dibināšanas 2003. Gadā tā attīstību veicinājusi arī sadarbība ar Hipotēku banku, gan dažādu nepieciešamo iekārtu un transportu iegādēji, gan ņemot apgrozāmos līdzekļus. Veiksmīgi uzsākt arī šķeldes ražošana. Paliek ražošanas pārpalikums, kā arī ir tika pieprasīta šķelda vietējā tirgu, kā arī Igaunija pieprasīja šķeldu. Tās, ka mēs esam blakus Igaunijai, un lielākā sadarbība mums ir ar Igaunijas firmām, kā arī ar vietējām pašvaldības kurtuvēm. Lai uzsauktu šķeldes ražošanu, uzņēmumā realizēja Eiropas Savienības līdzfinansētu un arī Hipotēku bankas atbalstītu projektu šķeldotā iegādēji. Tas bija pareizs solis, ja nebūtu iegādājušies šķeldotāji, tad mūs, var teikt, godīgi sakot, konkurenti izstumt no šī šķeldes tirgus ārā. Šobrīd 60% no saražotās šķeldes eksportē uz Igauniju, jo tur rasta stabili sadarbības partneri. Diemžēl pirms dažiem gadiem kļūdains izrādījās lēmums slēgt sadarbības līgumu ar Alūksnes novada siltumapgādes uzņēmumu, jo samaksas par piegādāto šķeldu nācās piedzīt tiesas ceļā. Tad arī uzņēmums izdzīvošanai ņēma apgrozāmos līdzekļus Hipotēku bankā mazo un vidējo uzņēmumu izaugsmas aizdevuma programmā. Tāpat pārdzīvota krīzes laika, kad uzņēmums tomēr rādi iespēju nelikvidēt darba vietas. Zāģētavām kociniekiem, kā saka, bija ka ļoti smagi, bija, ka tā produkcija negāja projām nekur, nekam neko nevajadzēja. Tad arī uzņēmums neatbrīvoja nevienu, var teikt, nevienu darbinieku neatbrīvojam, bet kaut kādies tos darbus sadalījām, lai tie cilvēki neaizbēgtu, lai varētu izdzīvot. Droši vien esam tādi cilvēki, ka jāstrādā, jācīnās, citi jau varianti nav. Nu jau kokapstrādes uzņēmumā vērtē, ka grūtības pārdzīvotas un skats nākotnē rādās visai cerīgs. Ir arī apņemšanās aktīvi meklēt iespējas ražotnes sakārtošanai, gan apkārtnes labiekārtošanai, gan ražošanas telpu siltināšanai. Ja ir pasūtījumi, tad viss kārtībā. Tad nav jādomā, ko darīt, kā darīt. Bet uz doto momentu, var teikt, kociniekiem ir normāli. Par iespējām iesaistīties mazo un vidējo uzņēmumu izaugsmas aizdevuma programmā, kā arī par tās piedāvāto atbalstu, skatieties arī ceturtdien raidījumā Vidzemniekam izdodas. Līdzīgi kā citviet Latvijā arī Valmierā, šo sestdien notiks lielā talka, kuras laikā ik viens aicināts sakop dažādas publiskās vietas. Šim mērķim pašvaldība jau aizvadītajā nedēļā saņēma 10 000 maisus dzeltenā krāsā, kuri šogad tiks izdalīti talkot gribētājiem. Trijās vietās tiks dalīti šie dzeltenie talkas maisi. Pirmā vieta ir Estrādē, otrā vieta ir pie Vanšu tilta pārgājus pusē asfaltētajā laukumā, un trešā vieta ir Cēs un Šaursliežu dzelzceļa krustojumā, šeit tiks dalīti maisi. Pēc tam tur būs attiecīgi cilvēki, kas tur pateiks, kur šos maisus atkal novietot, lai atkal ZAO spēj savākt maisus un aizvest viņus uz atkritumu poligonu noglabāt. Kāpēc vajadzīgi šie dzeltenie maisi? Tāpēc, ka pašiem dzeltenajiem maisiem par to noglabāšanu mums jāmaksā stipri mazāk, pašvaldībai jāmaksā stipri mazāk, nekā tas būtu, ja kā citus gads bija baltie maisi, un tad cilvēki pielika arī savējos baltos maisus, un šis atkrituma apjoms bija ārkārtīgi liels. Kļūstot aizvien siltākam Valmierā, jau 44 daudzdzīvokļu mājas ir lūgušas atslēgt centrālo apkuri. Uzņēmums Valmieras siltums informē, ka iedzīvotāji kopējais parāds ir 553 000 latu. Jāmaka iedzīvotāji par apkuras pieslēgšanu un atslēgšanu var lemt paši, iesniedzot mājas padomus priekšsēdētāju parakstītu iesniegumu. Šonedēļ visās Valmieras pilsētas pirmskolas izglītības iestādēs norisināsies iegadējās drošības dienas. Akcijas laikā valsts policijas Valmieras iecirkņu darbinieki ar bērniem pārunās dažādas drošības pasākumus, kuras svarīgi ievērot, tuvojoties vasarai.
Bērniem tiks atgādināti ceļu satiksmes drošības noteikumi, pievēršot uzmanību arī jautājumiem, kas saistīti ar ugunsdrošību, peldēšanos atklātās ūdenstilpnēs, spēlēm būvlaukumos un elektrosadeles skapju tūmā un citās bērnu veselībai un dzīvībai bīstamās vietās. Valmieras pilsētā pēdējo nedēļu laikā aizvien turpina samazināties bezdarba līmenis. Šobrīd bezdarba ir 1510 pilsētas iedzīvotāju un procentuāli tas ir 8,4% no darbspējīgo iedzīvotāju kopskaita. Piektdien un sestdien Valmierā viesosies delegācija no Gītersloa apriņķa Vācijā. Vizītes mērķis ir apmeklēt Valmieras valodas terapijas centru, kas šajās dienās atzīmēs 10 gadu jubileju. Viesi plāno tikties arī ar Valmieras, Rūjienas un Maslacas mākslas skolu pārstāvjiem. Vācu draugi apmeklēs arī Vidzemes slimnīcu. Amatnieki izstrādājumi un lauku produkcija, šūpošanās un olu ripināšana. Šādi pavasara iestāšanos un lieldienas atzīmēja Kocēnu pagastā. Sagaidot dārza darbu sezonu uzņēmēja zemnieku un amatnieku tirdziņā liela interese apmeklētāji izrādīja par dažādiem augļu stādiem un dārzeņu sēklām, bet skaistumam pieprasīti bija arī košam augi, dekoratīvie stādījumi un dažādi amatnieki izstrādājumi. Pēc lielās iepirkšanās Kocēna novads viesus sagaidīja ar dažādām lieldienu aktivitātēm. Cilvēki tiešām ir gaidījuši visu šo ziemi gaidījuši saulēno laiku un pavasara atnākšanu. Un tas viss sanāk kopā un tas tā kā cilvēkiem vairāk izraisa smaidu un tādu pozitīvu attieksmi vienam pret otru un cilvēkiem gribas sanāk kopā. Lai gan lieldienas jeb pavasara saugrieži ir sena tradīcija, lai modinātu zemi un rosinātu cilvēkus darbam, jau tradicionālā pasākuma Kocēnu pavasaras apmeklētāji stāsta, ka šie svētki ir arī ģimeņu, radu un draugu kopā sanākšana. Svētku brīvdienas paiet krāsojot olas un kopīgi pēc tam visiem tās mīlojot. Atiek olu krāsošana. Nu, protams, pūpolus mēs mājās vakardien pielasījām. No rītiņa, kam mostās, tad iet viss izpera to pūpolu. Nekas, ka pagājušo svētdienu tika izpera. Izpera arī šodien. Nu, un tad jau tiek olas. Es tam vakardien nekrāsoju olas. Man nesanāca vaļas. Un šodien no rīta krāsojām un klājām svētku galdu, jo tā svarīgākā mīlošanās ir brokastīs, tāpēc svētku krāsēnu galda. Ko tad parasti darāt lieldienās? Mājās ripinam olas, kaujas notiek ar olām, citādi jau neko. Tāpat kā olu krāsošana, arī šūpoļu kāršana un šūpošanās ir viena no galvenajām tradīcijām lieldienās. Ticēm par to, kāpēc lieldienās jāšūpojas ir dažādi, taču katrs šajā rituālā piesauc arī kaut ko priekš sevis. Pavasarī iešūpoja arī Kocēnu novada domas priekšādātājs Jānis Olmanis. Viņš atzīst, ka šūpojies nebija jau vismaz 10 gadus. Jāsaka godīgi, kad manā bērnībā nebija stingrs īsti šo lieldienas atzīmēt kā Kristus dzimšanu. Tur vairāk gāja tās pagāniskās un arī tās tā kā īsti nebija pareizes. Un tā kā no bērnības ir tā godīgi jāsaka, tās lieldienas tā īpaši svinētas netika. Nu, kopš apmodas tā situācija mainījās un tagad mēs svinām viss atgūstam nokavēto. Šūpojos par veselību, par bagātību noteikti, par... Patiesībā šūpošanās jau, manuprāt, ir tāda garīga lieta. Lai uzšūpo mani līdz debesīm, lai es varu paskatīties zvaigznēs un ar katru to vēzienu šurpu turpu aizvien augstāk, aizvien labāk. Nu, lai tā doma nav tikai pa zemi neripinās, tā ola, lai viņa arī tiek uzsviesta gaisā. Lai dekos toda. Jūs katru gadu lieldienā šūpojat? Jā. Jā. Un kā tad ir vasarā? Koši tie odi vai nekoši? Koši. Koši tik un tā. Ko vēl parasti lieldienās darat? Krāsolas. Sitas ar olām. Cik lieldienās nokrāsojot un jau? 30. 30 olas nokrāsojot? Jā, es saņēmām līdz Kocēniem pacēm mājās arī. Viena pati visas nokrāsojot? Nē, mam. Ko ar tām olām izdarījāt? Mēs atcējām dažas saplīs, tad mēs atcējām mājās tās, dažas paņēmām līdz uz sējiem pie māsas ciemos un pārējās atcējām mājās. Kāvāties arī ar olām? Nē, vēl nē? Jā. Es gan kāvušos šodien. Kāvies jau, jā? Jā. Kurš tad uzvarēji tu vai kuru olu bija spēcīgāka? Es pārskrāsoju akmeni polu. Akmeni pārkrāsoju polu? Jā. Tad jau tu viss uzvarēji? Nu jā.
Jau tradicionāli kocāna pavasaras apmeklētājs priecēja arī ar zirga audzētavas kocāna jauno jātnieku paraugu demonstrējumiem, sadziedāšanos un sadancošanos, kā arī citām aktivitātēm. Lai popularizētu atpūtas iespējas Valmierā un tās apkārtnē, 7. maijā Valmierā ar daudzveidīgu pasākumu programmu tiks atklāta turisma sezona. Šajā dienā visiem interesentiem būs iespēja piedalīties unikālā laivu braucienā Abules Gauja. Mums ir ko lepoties. Mums ir divas alus darītavas Abulā, ja, pie Abulu Brenguļa, Valmierā Valmiermuiša, divas upes Abules Gauja, kuras saplūst kopā, ja, kas arī jau ir stāsts. Un nav garšas maršruts, tautai braucams, un tad nu, ir šobrīd dzimusi ideja tev to maršrutu attīstīt. Laivu brauciens sāksies Brenguļos un finišēs Valmierā, jaunajā laivu piestātnē. Viņš ir tāds plezīrs brauciens, viņš ies no Brenguļiem uz Valmieru, tie ir, būs 15 km, kaut kādās 3 līdz 4, 5 stundās veicami. Varēs sacensties gan uz ātrumu, gan speciāli balvas būs atraktīvākajiem. Bet viena no galvenajām šīs dienas aktivitātēm būs gardēžu pikniks. Gardēžu pikniks, protams, ir pieejams visiem tiem, kas arī nemēros laivu braucienu, bet vienkārši vēlēsies dienu pavadīt pilsētas centrā, brīvā dabā, jaukā noskaņā, īpašā noskaņā. Un tātad Pilsdrupās mēs esam aicinājuši piknikā darboties un savu piedāvājumu izrādīt visiem tiem Valmieras un Valmieras apkārtnes uzņēmējiem, kas piedāvā nu, tātad, gardēžu un kulinārā turisma iespējas. Šobrīd pilsētas pašvaldības speciālisti turpina apzināt un aicināt piedalīties gardēžu piknikā Valmieras uzņēmējs. Viens, kas jau ir skaidrs zināms, ka gardēžu palutināt solies Dikļupils restorāns, bet, protams, būs arī citi piedāvājumi. Vēl varu piebilst, ka gardēžu pikniks ietver tieši to, ka tas būs pikniks, un cilvēki ir aicināti gan ar saviem plediņiem, gan ar saviem krēsliņiem, gan ar savu lasām vielu vienkārši nākt uz Vecpilsētu, atrast sev saulēnāko stūrīti šajā dienā un baudīt šo dienu visiem kopā. Un bez laivu brauciena un gardēžu piknika būs vēl kāds notikums. Laivu maršu un gardēžu pikniku papildinās vēl viena aktivitāte, kas principā ir vēsturiski bijusi. Mēs viņu tā kā gribam atjaunināt, būs sadziedāšanās un saspēlēšanās Gaujas krastos. Abulu un Gaujas krastos šajā 7. maija rītā būs dažādās vietās kori, orķestri, kas dziedās dziesmas par Gauju, dziesmas par ūdeņiem. Tādā veidā, protams, savā starpā sadziedoties un savā ziņā arī sadziedoties kopā ar laivotājiem. Tātad tas viss Valmierā 7. maijā. Jāpiebilst, ka laivu maršam dots moto. Iespējams, smeķīgākais laivu brauciens pasaulē. Sešas burvīgas meitenes un puisis ar zelta balsi un mīlestību sirdī romantiskajā koncerta programmā Mīlas melodija. Dainis Skutelis, Liena Šomase, Ieva Sutugova, Endija un Oranžā kora meitenes. Skaistākajās dziesmās sievietei un mīlestībai. Valkā 13. maijā, Vecgulbenes muižā 14. maijā. Organizē izklaides producentu apvienība 7. Stenders Meister tev ir sarūpējuši īpaši lieldienu pārsteigumu. Kazas piena ziepes olas formā ar lieldienu zaķu attēlu, kā arī pavasarīgi spirkti smažojošas greipfrūta, meloņu un aveņu kaziņu burbuļbumus olas formā. Un pārsteigumu nebeidzas. Iepērcies Stenders 8 lati vērtībā līdz 31. maijam un laimē dāvanu kartu 50 lati vērtībā no skaistuma salona Līga un Stenders. Speciālais aprīļa mēneša piedāvājums tirdzniecības centra Valleta klienta kartes īpašniekiem veikalos Monton un Mozaīka. Sieviešu kleita Zarina cena ar klienta karti 31,92. Džinsu bikses sievietēm Dega un vīriešu džemperis Haki cena 22,32. Vīriešu bikses Neprī cena 23,92. Vīriešu kreklis Plato cena 19,92. Džinsu jaka bolei cena 23,92.
Pensionāru dienas centrā Atvasara trešdien 27. aprīlī 2012. rokdarbu pulciņa Māde nodarbības 2014.30 novusa spēle. Sestdien 30. aprīlī Valmieras pilsētas pašvaldība aicina uz lielo talku, kuras ietvaros sakopsim Gaujas krastus. Talkas dienā maisus varēs saņemt Brīvdabas estrādē pie Vanšu tilta pārgaujas pusē, Cēsu ielas krustojumā ar Šaušliežu dzelzceļa trasi. Pašvaldība nodrošinās ar bezmaksas maisiem atkritumu savākšanai. Tie būs pieejami tikai 30. aprīlī un pašvaldības noteiktajās vietās. Par citiem pilsētas sakopšanas darbiem Valmieras pilsētas pašvaldība aicina izglītības iestāžu uzņēmumu un citu organizāciju kolektīvus pieteikties iepriekš zvanot pa tālruni 642-07120. Aicinām interesentus uz valsts priekuļu lauksaimniecības tehnikuma informācijas dienu 6. maijā 2010. Valmieras vakara maiņu vidusskola aicina pieteikties izglītojamos mācību programmās. Pedagoģiskās korekcijas 7. līdz 9. klase jauniešiem no 15 gadiem. 9. klase jauniešiem, kuri saņēmuši liecību. Humanitārā un sociālā virziena vidusskolas programma jauniešiem. Pamatskolas 7. līdz 9. klase pieaugušajiem no 18 gadiem. Vispār izglītojošā vidusskolas programma pieaugušajiem. Sīkāka informācija par pieteikšanos skolā pa tālruni 642-07093 vai skolas mājaslapā www.cedu.lv. Valmieras pilsētas pašvaldība aicina darbā uz vakanto darba vietu Valmieras izglītības pārvaldē speciālists izglītības jautājumos. CV pieteikuma vēstuli un izglītības apliecinošu dokumentu kopijas līdz 13. maijam 2016. Lūdzam iesniegt personiski Valmieras pilsētas pašvaldībā apmeklētāju pieņemšanas centrā vai arī nosūtīt Valmieras pilsētas pašvaldībai Lāčplēša ielā 2 Valmierā LV4201 ar norādi konkursam Valmieras izglītības pārvaldes speciālistu izglītības jautājumos. Papildus informācija pa tālruņiem 642-07139 vai 642-07120. Trešdien, 27. aprīlī, Liesmā lasiet. Valmierā lieldienās jau trešo reizi iet krusta ceļā. Smilteniešu bērnu ligzdiņai filiāli arī Valmierā. Kucēnu pavasari samatnieku izrādīšanās ar ziemā darināto. Kā valdībai atgūt iedzīvotāju uzticību? Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centra sinoptiķu prognozes liecina, ka nākamajā diennaktī Vidzemē mākoņu daudzums pakāpeniski palielināsies. Nakts vēl paies bez nokrišņiem, bet dienā vietām sagaidāmas neliels lietus, iespējams arī pērkona negaiss. Pūtīs ziemeļrietumu vējš ar ātrumu 3 līdz 6 metri sekundē. Gaisa temperatūra naktī gaidāma no plus 1 līdz plus 6 grādiem. Savukārt dienā gaisa iesils no plus 16 līdz plus 21 grādam.